Pēc ārkārtējās situācijas izsludināšanas valstī ir atcelti daudzi valsts asinsdonoru centra izbraukumi, kuri bija plānoti izglītības iestādēs, uzņēmumos, pašvaldībās un citās vietās. Turklāt donoru skaits strauji samazinās, jo daudzi atgriezušies no ārvalstīm vai bijuši saskarsmē ar cilvēkiem, kuriem ir aizdomas par saslimšanu un kādu laiku nevar ziedot asinis. Līdz ar to asins krājuma uzturēšana kļuvusi par izaicinošu uzdevumu. Pēc starptautiskajām rekomendācijām asins ziedošana nav uzskatāma par masu pulcēšanās pasākumu, bet ir atbalstāma un veicinām arī šajā sarežģītajā laikā. Tādēļ nu pat specializētais autobuss piestāja Madonā. Dzīve nav man lutinājusi, jo man arī dēlam vajadzēja asinis ziedot pirms gadiem, un ļoti daudz mēs arī ārstējāmies, un tas ir tā motivācija, kad vienalga kādu laiki, nu, ir jāpalīdz, ja vien tu esi vesels un to vari darīt. Godīgi sakot, kad ieviesa to karantīnu un to tādu situāciju, jā, mēs nekur daudz neesam bijuši, jā, mēs bijām Jēkabpilī, bet tur apmēram tā kā, nu apmēram vidēji kā arī bija, jā, un Madona tas ir pirmais, jā, tāds lielākais izbraukums, kur mēs esam tagad tikuši. Būtiski, ka ziedošanas vietās tiek ievēroti pastiprināti piesardzības pasākumi, lai garantētu drošu vidi personālam un donoriem, kā arī nodrošinātu drošu asins komponentu slimnīcām. Situācija šobrīd nebiedē, jūs jūtāties droši, padalāties savās sajūtās? Es jūtos droši, jo ņemot asinis, viss ir noorganizēts tiešām tā, lai ir sterīls, tīrs, viss ir vienreizējs, cilvēki ir profesionāli. Es tiešām uzticos. Kausa ar valsts asins donoru centrā madonieši allaši bijuši atsaucīgi, līdz šim ik reiz izbraukumā asinis ziedojuši vairāk nekā 100 donori. Madonā situācija ir tāda, ka donori ļoti atsaucīgi vienmēr, jā. Mēs iepriekš visu laiku bijām sporta hallē, nu, un braucām ik laikam ik pēc pusotru mēnesi, un šodien arī atsaucība laba ir, jā. Mēs gan viņus aicinājām iepriekš, jā, arī izziņām, lai, nu, nebūtu tāda pulcēšanās liela, lai viņi nāk tā kā pa stundām, jā, bišķiņ tā kā sadalījām, un ļoti labi viņi nāk, jā, uz doto brīdi, man liekas, kaut kādi 46 donori jau ir nodevuši asinis, jā, nu, vēl līdz diviem mēs būsim, tā ka domājam, ka vēl nāks. Arī liela plūsma šodien nebūtu arī tas labais variants. Jā. Tie 50 donori, kas atnāks, tas ir ļoti labi. Kā jūs paši, kā mediķi jūtaties šobrīd strādājot? Droši. Ievērojam visu sterilitāti. Jā. Un es domāju, ka pagaidām ir droši. Jā. Nākamnedēļ speciālais autobuss piestās Alūksnē un Viļakā. Tādēļ vēlreiz jāuzsver, ka asinis var ziedot tikai tie cilvēki, kuri ir pilnīgi pārliecināti par savu veselības stāvokli, pēdējo 14 dienu laikā nav bijuši ārpus Latvijas teritorijas, izņemot tās valstis, kurās noteikts vēl ilgāks aizliegums, un nav bijuši saskarē ar cilvēkiem, kuriem ir aizdomas par saslimšanu ar COVID-19. Ņemot vērā ārvalstu pieredzi, arī slimniekiem ar COVID-19 izraisītajām blaknēm prognozējama nepieciešamība pēc asins komponentu pārliešanas. Līdz ar to arī Latvijā, pieaugot inficēto skaitam, tas var ietekmēt pieprasījuma pieaugumu. Tādēļ donoru atsaucībai šobrīd ir jo īpaši liela nozīme. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.